Un tas ir viss, tas ir. Tā ir viņa. Tas ir viss, tiesnesis aptur cīņu. Šis ir video fragments no cīņas starp kādu 18 gadus vecu puisi un 15 gadīgu nepilngadīgo. Pasākuma laikā viens no dalībniekiem salauza kāju. Puisi slimnīcā nogādāja neatliekamā medicīniskā palīdzība. Sašutumu par šo pasākumu publiski paudis bokseris un blogeris Kristaps Zutis. Nepierasti ir tas, kad viņi cīnījās 15-gadīgs pret 18-gadīgu. 15-gadīgiem puikām 40 sekundes nevajadzētu atļaut guļošu sisturu. Jā, es esmu tas tiesnesim jāaptur cīņu. Ja es kā vecāks, man nav bērni, bet es kā vecāks redzētu kaut ko tādu, ka tādas notiek, ķipa sacensības, kur 15-gadīgi džeki kaujās, un es diez vai savu dēlu gribētu sūtīt sportā. Un tas ir kauna traips visam sportam, visām cīņām. Vairākus pārkāpumus saskata arī Latvijas MMA jeb jauktās cīņas mākslas federācija. Tā šodien izplatījusi vēstuli, ka nosoda šajā pasākumā notikušo un kategoriski iebilst pret šādu pasākumu rīkošanu. Nedrīkst bez aizsargiem. Līdz 18 gadiem bērni nedrīkst piedalīties bez aizsargiem, jo ir, mums ir savi statūti, kur līdz 18 gadiem bērni bez aizsargiem, bez galvas aizsarga, bez kāju aizsargiem, bez visiem atlikušajiem aizsargiem, zoba aizsarga, nedrīkst piedalīties. Virs 100 cilvēkiem ir jābūt obligāti profesionālam medicīniskajam personālam ar ātro palīdzību, nevis kaut kāda māsiņa vai vēl kaut kas to nemāk darīt. Mums tas ir ļoti fascinējoši, ka vispār kaut kas tāds var notikties. Turklāt šajās cīņās tika liktas likmes uz nepilngadīgajiem sportistiem. Apsveicam Egonu! Apsveicam arī tos, kas LV, bet lika likmes uz Egonu. Pasākuma organizatori Kings of Streets Professional Fighters League uz aicinājumu sniegt interviju Panorāmai atsūtīja oficiālo paziņojumu savā Facebook lapā. Par gūto kājas lūzumu pasākuma laikā viņi izsaka nožēlu. Visus nepilngadīgos sportistus pasākuma laikā uzraugot vecāki. Organizators Roberts Rāviņš atzīst, ka pasākums nav ticis saskaņots, jo MMA federācija nesot Latvijas sporta federāciju padomes biedrs. Tikmēr reaģējot uz ierakstu un diskusijām sociālajos tīklos, pēc savas iniciatīvas pārbaudi sāka valsts policija. Veicot interneta monitoringu un reaģējot uz publiski pieejamo informāciju, valsts policija ir uzsākusi resorisko pārbaudi. Un tās laikā tiks vērtēts vai ir ievēroti spēkā esošie normatīvi akti, proti sporta likums un azartspēļu un izložu likums. Tāpat policija pieprasīs informāciju Latvijas Nacionālajai sporta padomei un organizatoriem. Vairākus iesniegumus saņēmusi arī izbožu un azartspēļu uzraudzības inspekcija. Līdz šim šādi gadījumi, kuros iesaistīti nepilngadīgie, nav nonākuši inspekcijas redzeslokā. Mēs nodalām divas lietas, ka nepilngadīgie paši nevar likt, to šobrīd likums aizliedz. Iespējams, ka šajā gadījumā mēs arī vērsīsimies Finanšu ministrijā ar iesniegumu, lai pilnveidotu azartspēļu un izložu likuma normas un prasības, kur būtu noteikts, ka arī likt likmes uz sacensībām, kurās piedalās nepilngadīgie, ir aizliegts. Šādu cīņu šovu konkrētā organizācija rīkoja otro reizi. Vita un Stratibo Žepickis, Latvijas televīzija. Savu vārdu noteikti.